Jā. Mēs atrodamies Kuivižos mazviļņu mājās tieši Latvijas valsts svētku nedēļā. Un esam ciemos pie Ginta Šīmaņa, kurš savā darbā ir savedis kopā divus cilvēkus. Mārtiņu Samu, kurš ir dzimis 19. Gadsimta beigās, un Valdi Braunu. Jā, Ginta, pastāstiet par savu darbu. Jā, paldies, paldies, ka jūs atbraucāt. Man tas tiešām ir liels gods, jo ar Saulkrastiem, ar Zvejnierciemu, es mentāli draudzējos jau ļoti sen, un tur man arī vairāk pazīstami cilvēki ir. Mani vienmēr ir fascinējusi Marta Staņa, kā arhitekte, un pirmām kārtām jau tātad Zvejniekciema kultūras nams, otrām kārtām Zvejniekciema vidusskola, nu jā, pēc tam tēvs teātris un vispārie viņas projekti. Un es domāju, ka šīs te Marta Staņas arhitektūra vēl ar vienu Zvejniekciemā ir ļoti dzīvīgs akcents, kas rosina uzradošumu. Jo Marta Staņa pati bija tā cilvēks, ļoti urdīga, varbūt pat, zināmā mērā, nērta pastāvošajai iekārtai. Un viņas projekti, nu jā, mēs redzam, tie dzīvo un par tiem runā. Un redzam, par sevi varbūt pēc mirkļa, bet es gribētu teikt par šo grāmatu, kuras atvēršanas svētkus, mēs piedzīvojām Salzgrīvas neīt svētkos. 14. Oktobrī mēs to atvērām, un te patiešām ir satikušies divi cilvēki, kuriem ir tuva jūra. Es pats Mārtiņu Samu atklāju tikai 1990. Gadā. Un ja mēs zinām Mārtiņu Samu dzīves stāstu, kā raksta fotovēsturnieks Pēters Korsaks, kas ir viņu pamatīgi pētījis, tad šis būtībā švīts, un to mēs redzam arī tajā fotogrāfijā, kas tur ir iekšā, šim cilvēkam nebija pat 50 gadu, kad viņu nomocīja izsūtījumā 41. Gadā Ļesnoje, tātad Sibīrijā, lēģerī. Tur viņš gāja bojā. Ko viņš līdz tam bija izdarījis? Viņš bija Latvijas vēstures senatnes pētnieku biedrības viceprezidents. Šajā grāmatā ir arī viņa darbu saraksts. Pamatā tā ir jūrniecības vēstura. Pamatā tas ir stāsts par dzintaru, par dzintaru ceļu. Tas ir stāsts par kuršiem, viņam ļoti tuva, tāpat kā man bija kuršu kāpas, kursenieki. Un savu grāmatu, Latviešu jūras zvejnieki, ko izdeva Agbāts, Valters un Rapa kā brošūru 1932. Gadā, viņš sāk no kursenīkiem, no kuršu kāpām. Un tad lēnām gar jūra zeltmirdzošo krastu, kājām vai ar velosipēdu virzās tuvāk uz mūsu pusi, līdz pat Ainažiem, līdz Sābru igauņu robežām. Ko darīt ar šo te mantojumu? Mantojums ir jāizdod. Un tā doma jau sen vīdēja. Šādus tādus fragmentus no Mārtiņa Sam Latviešu jūras zvejniekiem es atļāvos ievietot Latvijas jūrniecības gadagrāmatā. Kā jūs zināt, Latvijas jūrniecības gadagrāmata ir izdevums, kas iznāk no 1989. Gada, un to ierosināja neviens cits kā rakstnieks Egons Līvs un jūrniecības vēsturnieks Arvis Pope. Man bija tas gods būt šajā te gadagrāmatas redkolēģijā. Visus gadus, būtībā praktiski visus gadus. Un es zinu, ka pirmo izdevumu, kas tapa 1988. Gadā, mēs izdevām Latvijas kuģniecības atbalstu. Toreizējām kuģniecības, Latvijas jūras kuģniecības šefam Paderova kungam vai Biedram Paderovam, ieliekot banāna ausī, ka mēs to izdosim divās valodās, latviešu un krievu. Bet nu saprotams, ka mēs ļoti labi sapratām, ka tā iznāks tikai latviešu valodā. Un tad, kad grāmata 89. Gadā iznāca, šī krieva valoda pa laimi vairs nebija aktuāla. Bet grāmata iznāca. Un tā mēs pēc tam turpinājām, to izdeva gan izdevniecības zinātne, gan pēc tam ilgus gadus izdeva
manis vadītā sabiedrība ar ierobežotu atbildību Jūras vēstis. Mēs bijām arī laikrakstu Jūras vēstis izdevēji. Un pēc tam to pārņēma Latvijas jūrniecības savienība. Un tagad gada grāmata turpinās. Gada grāmata kārto katru gadu ar milzīgu atbildību Anita Freiberga. Mans draugs un cīņu biedrs no Jūras vēstis laikiem no 1993. Gada pavasara. Un jā, gada grāmata iznāk, un tā ir mūsu jūrniecības vēsture, mūsu jaunāko laiku jūrniecības vēsture, nekur nav labākā vota kā šajā gada grāmatā, kur tiešām katrs gads, kas ir noticis mūsu jūrniecībā, ir aprakstīts. Nu, precedents tam bez šaubām ir 1925. Līdz 28. Un pēc tam līdz 22. Gadam iznākusi kuģniecības gada grāmata, ko izdeva tajos laikos, un no Arga Popas doma bija tā, Negauna Līva Iecer bija tā, ka mums ir jāatjauno šī kuģniecības gada grāmata, bet tā kā mēs jau skatījāmies plašāk, ne tikai uz tirdzniecības flotu, bet arī uz zvejas floti un uz kara floti, tad nu, tā bija jūrniecības gada grāmata. Pāra Mārtiņa sama, tātad jāatrod, ko likt blakus šim te Mārtiņa sam brīnišķīgam tekstam. Es saku, piemēram, vakaros paņem šo grāmatu rokās un ik pa brīdim atšķir kādu nodaļu, protams, vismīļākās manī pa kursaniekiem, piemēram, senie kurši vai kaut kas tam līdzīgs, nevis par to, kā zvejoju Vidzemes piekrastē, lai man piedod, man draugi vidzemnieki un kujušnieki. Nu, lūk, un tad es uzrunāju cilvēku, kas ir ļoti, ļoti daudz bildējis jūru, zvejniekus, zvejnieku sievas, proti Valdi Braunu. Un es zinu Valda albumus, un ar Valdu mēs esam strādājuši arī jau pēc citiem izdevumiem. Valda foto grazno Jura Kriķa grāmatas arī vāks. Ja. Nu, lūk, un jā, Valds atvēlēja šim izdevumam 95 savus bildes, un tā ir atkal vēsture. Un tāpēc apakšvirsraksts ir divi laikmeti Latvijas zvejniecības vēsturē. Jo tas pirmais laikmets ir tie, gadi pēc Pirmā pasaules kara, pirmie Latvijas brīvvalsts gadi, 20. Gadi. Kurzemes krastā zvejnieki vēl dzīvo zemnīcās, jo mājas Pirmā pasaules kara laikā ir sagrautas. Viņi vēl dzīvo zemnīcās, bet viņi iet jūrā, jo ir jādzīvo. Un kas ir piekrastnieks bez jūras? Nekas. Varbūt piekrastniekam govs nav mājās, bet un cūka aizgaldā, bet jūra ir maizes devēja. Un tā mēs salikām to kopā. Un šie 78. Gadi, tas, protams, ir laiks, kad ir būtībā piekrastnieku dzīves. Nu tā ir. Nepavēlties pēcvārdā ielikt fragmentiņu no Jura Kriķa grāmatas Leiskursiem zvejnieku kopdarbībā, kur viņi bolševiks, tātad tagadējā kursa, Valdes sēdē rakst vēstuli Centrāla komitejas pirmam sekretārnam Arvidam Pelšem. Ko viņi tur raksta? Viņi raksta, ka viņiem ir 12 gribētāji kolhozā pēc žiguļiem, bet uz visu Latvijas zvejnieku kolhozu savienību ir iedarīta tikai viena mašīna. Un ja tā pareiķina, tur pa visiem zvejnieku kolhoziem varbūt 120 gribētāji bija. Zvejnieki dzīvoja labi. Nežēlīgs smags darbs, bet viņi dzīvoja labi, tīpaši tie, kas gāja Atlantijā. Tās naudas, ko saņēma tāljūras zvejnieks, vispār te vietēji iedomāties nevarēja. Tas bija kosmos mūsdienu varotā runājot. Un viņi varēja arī, ja būtu iespēja šīs mašīnas pirkt, viņi pirktu viņas. Bet nu nebija to mašīnu. Un tie ir tie divi laikmeti. Un, protams, tas bija arī izkropļojums. Zināmā mērā tas bija izkropļojums piekrastnieku domāšanā. Jo, draugi mīļie, es ļoti labi atceros šeit, 91. 92. Sākās zvejnieku kopsaimniecības brīvais vilnas privatizācija. Pārvērt par akcijas sabiedrību. Privatizēja zvejas rīkus, privatizēja zvejas floti. Jūs domājat, ka kāds no kuivišu zvejniekiem gribēja privatizēt tās savas laivas? Neviens. Jo kolhozā dzīvot bija labi. Kolhoz pirka laivas, kolhoz deva zvejas rīkus, kolhoz gādāja par zivju noieta tirgu. Par visu, praktiski. Un tagad pēkšņi mums pašiem jāsāk organizēties un to visu organizēt un domāt un rast. Jo kolhoz laikā, un zvejnieki man to piedos, jo tā ir patiesība, viņu galvenā doma bija, kur uzcist pa kreisi gaisā zivi.
Nu, tā bija. Bet runājot par Mārtiņa Sama laiku, ko viņš pavadīja ceļojot gar piekrastu, un kā mēs zinām, jūra arī novada robežas nepazīst. Tātad Mārtiņš Sams ceļoja jau no Kurškāpes līdz pat Rīgai, un tad viņš turpina šo ceļojumu no Ainažiem atkal uz Rīgu, mm-hmm. Pretējā virzienā. Bet viņš ir sācis pētīt šo te jūrnieku dzīvi patiešām pie ļoti lielas nabadzības. Ja? Un tur ir arī tas moments, ka zvejnieku darbs ir bijis arī ārkārtīgi bīstams. Ja? Nevelti Ainažu jūrskolas jubileja parasti sākas kapsētā, jūrnieku kapsētā. Ja? Un tur es sevišķi tā ievēroju to viņa darbā to zvejnieku aicinājumu. Dodiet ostas, dodiet ostas. Tātad tas ir tas laiks, kad šo ostu vēl nav, kad nav arī skultas ostas vēl. Un patiešām Mārtiņš Šams šajā grāmatā, viņš to sāpi par to, ka tā jūras māte paņem vienmēr savu tiesu. Viņš to caurvīja visai grāmatai. Jā, un viņš arī, jūtams. Jā, un viņš arī nonāk tur mājās, pirms Turmās Lāzde, ja, nonāk tais mājās, kur nu, ir tā sēru mājas. Un raud māte, un raud līga, un raud cieva, un tie puiši iet bojā tajā jūrā. Mums šeit līdzīgi vēl ir vieglāk, bet palāsiet, es visiem, kas interesējas par zvejniecību, iesaku izlasīt Olafu Gūtmanu Jūrmalciemu. Jūrmalciems, ko izdeva izdevniecība Liepa, ja Liepais pedagoģiskās augstskolas izdevniecība 2001. gadā. Jūs saprotiet, viņš apraksta visu, kas notiek tajos baņķos lielajā Baltijas jūrā, kad tā laivnā krastā. Un ka vistrakākais ir tikt ar to pilno laivu pār tam trešam sēklim, pēc tam tam otram sēklim. Tā ir tieši viņa, ir tas gadījums par trešo sēklu. Jā, jā. Kā teiksim, no, viss tas darbs, kas ir bijis zvejniekiem tajā laikā, ja, kā viņi izsitušies, ja? Arī pēc 90. gadiem ir bijis šis te noriets, ja? Zvejniecības noriets arī Vidzemes piekrastē, un vai mēs varam, teiksim, pretnostatīt to, kā cīnījās un kā zvejnieki cēla savu turību sākot no 20. 30. gadiem un, teiksim, tajā laikā, kas ir no 90. Ja, uz augšu. Es domāju, tīri, nu kā, vai individuāli, vai, teiksim, kā nu, zvejnieku kopas. Kā jums šķiet? Nē, nu kas tur, kur šķist, es to zinu, kā bija. Jo tad, kad 93. gadā pavasarī es pārņēmu jūras vēstis no marinista Jāņa Lapsas, kas ir laikraksts jūras vēstis dibinātājs ja, un pirmais redaktors, es sāku iepazīt visu šo piekrasti. Protams, man strādājot brīvā Vilnītos 3 gadus karotkomis priekšētēm, arī mums bija braucieni, pieredze apmaiņa. Es atceros, ka es pirmo reizi nokļuvu tajā pierobežu zonā, piemēram, Roja, Kolka, tur. Pēc tam 94. gadā mēs ar Gunti Pilsumu, jā, viņš pie mums bija jūras vēstes redakcijā strādāja, mēs uztaisījām velobraucienu no Tallinas līdz Nidai, kurš kāpās. Tam mēs izmināmies cauri visai šai piekrastei. Un 94. gadā arī ļoti labi varēja redzēt, kā dzīvo piekrastnieki. Un tas tiešām bija grūti un skumji, jo šis privatizācijas process sākotnēji viņus ļoti atmet atpakaļ. Ļoti. Kad sabruka šie zvejnieki kolhozi, kad viņi būtībā bija pie visa gatava. Un tagad, jā. Tas bija dziļš kritiens atpakaļ. Un tad lēnām sāka atkal kooperēties, dibināt visādas, kā mēs zvejnieku saimniecības, bet kā tautā mēs teikt, cījāmie visādi tik dibināt, un mēģināja kaut kā izdzīvot. Un daudziem palika nauda bankā Baltija, un vēl šur to nauseklīši, un kas vien tad nebija. Tas bija vispār ļoti skaudrs laiks, un es atceros, mēs katru nedēļu braucām pa piekrasti. Katru nedēļu. Un tie stāsti bija drūmi. Ostas mazās,
Kad sāka darīt ostu padomu naudu, es jau visās tajā ostu padomu sēdēs piedalījos ministra kabinetā mazajām ostām. Sēklas naudu sāka dot tikai 94. Gadā, principā. Līdz tam taču nebija par ko šīs ostas uzturēt. Līdz tam ostas uzturēja zvejnieku kolhozi par savu naudu. Tātad, tie bija smagi laiki. Bet šajā grāmatā mēs tam absolūti nepieskaramies, jo Valdis ir bildējis to 70. 80. Gads. Tātad līdz PSRS sabrukumam, tur ir tās bildes. Sams runā par laiku pēc Pirmā pasaules kara. Es varu tikai no savas pieredzes, žurnālistu pieredzes, pateikt, ka tie, kas izgāja tam laikam cauri dzīvo. Nu, paskatieties, mīļie, cik tagad mums ir to zvejas kuģu šeit mūsu pusē, Salcgīvā. Cepur nost zvejniekciemam un ostai un Igoram Akulovam. Vispār Igors tas ir zelta puika, vai ne? Es viņu atceros vēl no, kad viņš bija Jūras akadēmijā, vai ne? Jūs saprotiet? Būsim ļoti godīgi. Tie, kas izdzīvoja, tie arī stipri. Tā kā varita, ja? Gudri cilvēki, cepurnost, uz viņiem tur zvejniekciems. Ja mēs runājam par šī brīža situāciju, to, manuprāt, vislabāk pauda Normunds Riekstiņš, mūsu zemkopības ministrijas dzīvsaimniecības departamenta direktors. 3. Novembrī Ulbroks Pērlē bija lielais lomas. Balvu pasniegšanas ceremonija. Draugi, Riekstiņš pateica par 450 km Latvijas jūrniecības tās jūras robežas. Un pēc tam viņš arī pamatoja, kāpēc viņš nerunā vairs par 500. Tāpēc, ka principā no Jūrmalciema līdz Ainažiem, nu tur ir tie 450 km, no Jūrmalciema uz Lietuvas pusi, zvejnieku vairs nav. Tur viņu nav. Šis Jūrmalciema steķis nabaks arī dzīvo pēdējās dienas, pēdējos gadus. Tagad tur ir skaista tā tīklu māja un vispārējais uztaisīts, un viņam tikko arī bija reņģu svētki šo, un tur Eiropas Savienības projekti. Bet tas steķis, kas stiepjas jūrā, kur no tās laivas ir jāpietavo, nu tas brūk ar gadiem, viņš tur ir lāpīts, un tie zvejnieki gaida tā steķa remontu jau no Māra gaļa laikiem, teiksim tā. Tā kā, lūk, 450 km Latvijas jūras robeža ir tikai daudz maz zvejnieciski apsaimniekota. Lielākoties tie visi pats patiriņi zvejnieki. Rūpnieciskie zvejnieki ļoti maz. Nu, pakalos savukrastos zvejnieki apmetni. Tas jau ir vispār brīnums. Tie vīri, tie veči, cepur nost, visa cieņa viņiem. Bet tādas kopienas, ja, nu, ir saukars zvejnieku apņēmi, te Kuivižos bāzējas, bet arī ļoti maz, tie piekras zvejnieki ir palikuši ļoti maz. Tā kā, draugi, es jums pateikšu, tas stāvoklis nebūtu nav viennozīmīgs. Un man te, piemēram, vakar zvana no bibliotekas un saka, mums ir ienāk cilvēks, viņus interesē, kā zvejo lučus, literatūra par lučiem. Nu, mīļie, nu kā zvejo lučus? Kam jums to tagad pētīt? Ejiet pie zvejniekiem. Es teicu, es iedošu Andris Kujas telefonu, lai Andris pastāst kā. Runājot par jums pašu, tad šajā grāmatā gar jūras zelta mirdzošo krastu un uzsvaru gribas likt tieši tā, kā dziesmā tiek dziedāts. Jūs esat ne tikai savedis kopā divus autors, kas ir savstarpēji nav pazīstami, jo dzīvojuši dažādos laikmetos, bet arī pats tā kā pagājis malā, nu, veltot viņiem vienīgi pēcvārdu un, protams, sakārtodams ļoti meistarīgi šos rakstus un šo Mārtiņa Sama devumu. Un tātad pats pagājis malā, bet es vēlētos, lai jūs nedaudz pastātat par sevi. Par saviem darbiem un cik ilgi jūs dzīvojat Kuivižos un arī kā jūs filologs būdams pievērsāties tieši zvejniecības jūrniecības atspoguļošanai. Jā, bet es negribu, lai mani klausītāji un skatītāji uztvērt par pašlabināšanos absolūtnē. Tas viss ir loģiski. Dievs zina, ko dara, un viņš sakārto lietas. Es nokļuvu Kuižos, mūsu zinta šūpulī,
jau 3 mēnešu vecumā. Es piedzimu Rīgā. Mamīte strādāja Rīgā ar tēvu. Mamma gadu bija šeit kopā ar mani. Un pēc tam man audzināja vecmamma un vecais tēvs. Tēva. Tas ir mammas tētis un mamma. Un pateicoties Elzai Krūmiņai un Hugo Krūmiņam, nu es esmu izaudzis tāds, kāds es esmu. Jo es līdz iestājai Latvijas universitātē 82. Gadā nebrīdi neesmu aizgājis no kojušiem. Kad tad sākās tā interese par zvejniecības vēsturi? Interese par zvejniecības vēsturi man ir no mazām dienām, jo mans vectēvs ir piekras zvejnieks. Es dzīvoju Mazviļņos, tā ir sena Vidzemes lībiešu zvejnieku sēta. Mīļie, Mazviļņos ir viena māja un 11 saimniecības ēkas. Baigā saimniecība teikt mūsdienās. Dažas ēkas, protams, nu, tie nav, ir zem viena jumta, kā piemēram darbnīca, malku šķūnis, pirts, vai te atkal sienas šķūnis, kūts, vai piemēram klēts, ja vāgu, klēts ar leduspagrabu apakšā, mums tur ir leduspagrabs, tur ir tā rampa redzama, jo ar, no ziemā veda ledu ar zirgiem zāģēja un veda ledu no salacas. Un tā rampa, vai atkal, lai izlādētu ledu leduspagrabu, vai atkal ar zīvi kastēm, kā piebrauc, ja? Tad vāgūzis, tur ir zvejšķūnis, nu daudz iznāk. Vecpams apricējās vēlu, laikam vai nebija. Kā 3-5 gadi viņam jau. Un kā viņš atrada dzīvi, tas ir interesanti. Redz, viņa ziemā ragvām veda riņķis. Pa Valmieras ceļa augšā. Staice, Laloja, Matīša, arī Rūjena Masalas, bet arī uz Valmieru. Valmierā vecpaps, kad noteva riņķis, vienmēr gāja pie Balbiera. Un viņš tur iepazina manu veco mammu, Elzu Vēveri. Un atvedu šeit. Tad, kad nomira vecais tēvs 76. Gadā, 79. Gadā vecāmām nomira, es te paliku viens. Es gāju jau no filologu skolā Latvijas universitātē un pēc tam iestājos filoloģijas fakultātē, Latvijas valsts literatūras specialitātē, bet nu, tas bija tas laiks, ka pēc pirmā kursa bija jāiet armijā. Un es arī aizgāju tajā armijā un 2 gadus es nodienēju tālajā Kazahstānā, kas man arī bija ļoti liela dzīves skola. Jā, jo es kaut kādā laimīgā kārtā nokļuvu pie mediķiem, un es būtībā tur biju par sanitāri, par medbrāli. Atnākot šeit atpakaļ, pēc armijas, es tur pa brīvā viņa stipendiātu. Nu, lūk, un tad man vajadzēja kaut kāds svaigāk gaismauk pēc tā visa. Un otrajā kursā man latviešu literatūras vēsturu mācīja docents, toreiz docents vēl, Gunārs Bībers. Un Gunārs Bībers man ir radīja fantastisku interesi par Krišanu Valdemāru. Jo viņš to lasīja, to Valdemāru viņš lasīja kāds mēnesi pusotru. Un es aizskrienu uz savu fakultātes biblioteku. Un es saku, vai ir kaut kas no Krišanu Valdemāru, ko var tā būt uz mājām? Nu, es jau gāju visu laiku lasīt misiņos, protams, bet nu uz mājām. Jā, viņi man iedod Antonu Birkert, Krišāns Valdemārs savu dzīvē un darbā 1925. Gadu izdevumu. Bet uz 3 dienām! Es taču to grāmatu ar roku gandrīz pārrakstīju. Pa naktīm. Taisa 3 dienās liekļautos. Man tur tā likās viss. Man tā grāmata tā fascinēja. Valdemārs, jā, es zināju Valdemārs. Es zināju atmods laika šitās te lietas, nu, kas nu, toreiz jau vēl nebija. Tas bija, es atnācu otrā kursa apakaļ, tas bija 85. Gads. Bet, nu, un Ainažu muzejas un viss, bet tomēr, jā. Un tad es sāku pētīt Valdemāru. Un tad es sapratu, un atkal ziedoņu vārdiem runājot, ka Krišāns Valdemārs ir mans aristokrāts. Un tā es tu uztvēru. Un tāpēc arī es diplomu darbu, kur man vadīja Gunārs Bībers, es pabeidzu 89. Gadā, kā universitāti es pabeidzu ar diplomu darbu Krišāna Valdemāra apgaisīju cetienu. Un 2005. Gadā, pateicoties manam krustēvam, tā braucēja kapteinim Ivantam Vikmanim, es to izdevu grāmatā.
Tā ir tā grāmata, ko nu es esmu sarakstījis, nekāds sastādītājs. Jā, Valdemārs, jā, un tad jau tam visam nāca paralēli. Mēs tur jūras vēstīs jau sākam izdot 95. Gadā Krišānim Valdemāram 170 bija rakstu krājums. Pēc diviem gadiem Krišāns Valdemārs un Pēterburgs savīs. Un atnākot pēc studiju beigām, tas bija atmūts laiks, mainījās uzstādījumi. Tie bija ļoti skaru laiki. Vai nu tu esi ar tautsolonu, vai tu esi? Vai tu nevar būt tā kaut kur? Es vēl padomāšu. Tas nav tik viennozīmīgi, kā tagad mēs teikt dažkārt. Nē. Atbrauca cilvēki no Baltijas ceļa, kurā es, protams, arī biju. Atbrauca apakaļ un pateica, jāpārvēl ārlietu komisijas priekšsēdētājs. Mēs bijām 12 kandidāti. Un, es nezinu, man kaut kā ievēlēja. Un tā es tos 3 gadus ar lielu aizrautību. Es tur ņēmos, man katru dienu un brīvā viņu ļauts man neļauts samelot, es savu apgaidu no rīta sāku. Vienu rītu es gāju no vienas puses pa transporta vārtiem iekšā un iztaigāju nozars ražošanas objekts. Otru rītu es gāju pa to te caulaidu, kas bija krastmalā, gar floti un tad tālāk tur viss. Un tā bija man ikdiena. Un es tiešām biju priecīgs, es kādam cilvēkam varēju kaut ko palīdzēt. Es zinu, ka es pirmo reizi aizgāju uz valdu sēdi, ka man ievēlēja galds, sēž priekšētais, pie labās rokas partijas komiteja, pie kreisās rokas arotbiedrība. Un tur bija Miķelsons, biedrs Miķelsons vai Miķelsons kungs, teiksim tā, partijas sekretārs bija. Es teicu, pagaidiet, kas tad te? Nē, es teicu, te nesēdušu, kāpēc man jāsēž pie valdes galda? Jūs esat darba devēji, man vieti tur, es nosēžos malā, viss. Miķelsonam pietika prāt arī pateikt, nu, ja jau arotbierība, tā partija arī pasēdēs malā. Un es domāju, mēs Brīvā Vilnī ļoti pateicoties gaišiem spēkiem, tiešām ar ļoti spēcīga tautas fronts grupa, mēs, es domāju, ļoti daudz ko izdarījām. Ļoti daudz ko izdarījām. Un tad, kad es aizgāju uz Rīgu, man jau bija tā bagāža, ka es jau biju strādājis kaut galā. Man bija 800 biedru. Man bija milzīgs kolektīvs, kas man bija būtībā, pa ko man bija jārūpēs, nu, cik es varēju to es darīju, bet, nu, parasti vienmēr, nu, kas tad arotbiedrība, cēzīme, sanatorijas, jā, arī tas, bet arī rūpe par to cilvēku. Un tur bija zvejnieki. Un tur bija zvejnieki, un tur bija ar savām prasībām, un es kā šodien vienmēr atceros cepu nost Jānim Megnim, viņš vienlaik gāja uz kuģa, nāk kuģis malā, Megnis atkal buntojas, atkal arotbiedrība sapulc uz kuģa. Bet ļoti pareizi. Nu, kas mēs esam? Es gribu teikt, mēs esam urdītāji. Mēs esam urdītāji. Nu, vajag urdīt to sabiedrību. Tā sliekai vajag to zemi rušināt, lai viņa elpo. Lai tur nav stagnācija. Garājums, kas veicina vārīšanos, ziedonas. Vislabākais teiciet. Es negribu par sevi daudz stāstīt. Nu, ko es sev par sevi stāstīt? Tie, kas man pazīst, tie man zina. Un kas nepazīst, lai iepazīst. Runājot vēl par grāmatu un Mārtiņu Samu, es pievēršu uzmanību, ka tad ir ceļojumā gar jūras krastu, ka viņš visai maz pievēršas Pēterupei un Skultei. Tai pašā laikā ļoti interesanti, ka runājot par vada draudzēm, kas tāds jauns termins priekš manis bija, vadu draudzes, ka viņš min, ka sējas zvejnieki atrodas šādā vada draudzē, ja, astoņi zvejnieki, protams, ka piekraste ir gara un visur nevar pabūt. Tai pašā laikā ir bijis ļoti aktīvi tieši Pēterups un Skultes zvejnieku sadarbība un kopdarbība, kas varbūt pat šajos laikos mums latviešiem nav tik raksturīgi šī te kopdarbība, spēja vienoties un tā. Kā varētu saglabāt, piemēram, skolēni vai jaunieši to, kas ir bijis, nu, tā kā zināms, iepriekš, un arī to, kā zvejot tagad? Tieši jaunajiem varbūt kādu padomu. Nē, nu kāds tur padoms? Es domāju, vectēvs jūs ņēma jūrā? Jā, jā, ņēma jūrā, un tas bija aizliegts. Un tas viss notika pa kluso, un es ļoti labi atceros šos braucienus. Jā, ņēma jūrā, un vienā braucienā uznāca, mēs izgājām jūrā, viss bija labi. Bet uznāca baika mikla. Neko vairs nevar redzēt. Bet viņi zināja, kur ir krasts, un viņi lieliski atradost, un vispārējais, bet man tajā brīdī es to tādu vēl neapjaudu, es biju mans puika. Nu, tad pareiķināsim, es esmu dzimis 64. Gadā, un vecpaus beidza zvejas gaļa 73. Gadā. Man varēja būt kādā 8 gadi.
Tā jau bija. Kad 8 gadu, un es tā to varbūt neapzinājos tik labi. Bet es tā domāju, kā mēs tagad tiksim krastā? Visapkārt ir nu, pilnīga balta migla, vai ne? Es domāju, ka piekrastnieki visu to paši lieliski zina, un ne, es būšu tas, kas dos padomus. Ir jāņem jūrā. Tagad to var darīt. Tagad ir aizsargvests, visādas glāšanas vests, vispārējais. Var ņemt jūrā, ja ir tādi interesenti. Protams, ievarojot visus drošības noteikumus vispārējo. Nav tik traki. Ja grib, to var darīt. Šobrīd jūrā drīkst braukt un vizināt, bet nu, galvenais, lai būtu interesanti. Piemēram, man jāsaka ļoti skumi, mūsu tālbraucēja kapteņas Normunds Vilkaužs gribēja organizēt mūsu skolas komandu, enkuram neizdevās. Neizdevās dabūt tos jauniešu, kas varētu. Jā, nav. Viņu nav. Un cik tad vidusskolā? Vispār ir skolā. Un nu, tāpēc es saku, te ir liela problēma, un to, tas ir visās nozarēs šis demografiskais iekritiens, vai nekā. Nav jau, kam tā jūrā ietu. Un tagad ļoti daudzi pat tirdzniecības flotē, mēs tagad vairāk par zvejniecību runājam, izvēlas darbu krastā. Jo krastā maksā varbūt pat vairāk, un darbs ir mierīgāks, un tu esi pie ģimenes. Kaut gan arī šodien tie tirdzniecības flotes reizes, es domāju, jo zvejniecība tā, jo zvejniecība jau vispār ir Latvijai pazudus, kā mēs zinām, vai ne? Tā tas nav. Ir tikai vai nu aiz piekrastes joslas vai piekrastes zvejnieki. Vai nu rūpnieciskie vai pašpatēriņi vai tādi kā, piemēram, sijābaņķis vai ne, kas iet ar traļiem vai ne. Un cik tad mums ir to lielo zvejas kuģi? Nu, tie lielais zvejas kuģi ir tikai praktiski Liepāja Ventspils. Nav. Lasot, piemēram, Viļa Lāča darbus, viņš šobrīd pretrunīgi vērtēts, bet tai pašā laikā runājot par Oskaru un par to, kā viņš darbojas ar zvejas rīkiem, ejot jūrā. Tur ir mūsu dienu lasītājiem tik daudz nezinām un nesaprotam. Faktiski, lasot to visu zvejas rīku aprakstu, tos nosaukumus, tās darbības, nu, mēs nespējam tam šajās dienās sekot līdzi. Man pat radās tā doma, ka vajadzētu tādu kā rekonstrukciju. Vai ir tādi zvejnieki, kuri var pastāstīt, par šo te zveju, piemēram, gadsimta vidū, pagājušā gadsimta vidū, ja, pirms otrā pasaules kara, un vai būtu iespējams atjaunot šīs zināšanas, un vai tās vispār mūsu laikos ir noderīgas? Es domāju, ka mūsdienās tas ir noderīgs tikai no vēsturiskā aspekta. No tautsaimnieciskā, no kultūrvēsturiskā aspekta. Jā, ir tādi cilvēki. Mūsu, piemēram, šis pats Jānis Krūmiņš noteikti, viņš zvejoja 60. 70. Gados, viņš vēl tagad iet jūrā piekrast zvejā, tad viņš uz traļiem zvejoja. Visvalds Šrenks, jā, ir. Pa pēdējo laiku noteikti varētu rādīt vismaz to zvejas rīku lāpīšanas un viss šitās lietas. Andris Kuja. Jā, kuižos, es domāju, to var darīt. Ja to kāds prasmīgi organizē, to var darīt, un ja ir interesanti, nevis vienkārši mēs tagad ejam pie zvejnieka, un tad tur, nu, tur jābūt tomēr kaut kādai interesē. Nu, man uzreiz pedagoģi teiks, vai ne, bet nu vajag taču ieinteresēt, vajag ieinteresēt, vai ne? Jā. Nu, ir mums. Cita lieta, cik šobrīd praktiski tas ir? Pamatā, kā mēs zinām, pašpatēriņi zvejnieki ar ko zveju, ar ķīniešu tīkliem, vai ne? Kas te visu laiku mētājas no jūras izskalot, vai ne, jo viņi lēt un vispār zvejas rīks, kā tāds rūpnieciskiem zvejniekiem, ir nežēlīgi dārgs. Tie ir tūkstoši un nedod Dievs, un tāpēc jau arī visa piekrasta bļauja par tiem roņu nedarbiem, jo to zvejas rīks saplēš, un viņi ir ārprātīgi dārgi, un cik prasa to zvejas rīku atjaunošanu. Nu, es domāju, ka šādus stāstus, un tādas, nu, nezinu, reprezentācijas vai kā to teikt, nu, tās var rast pie šīm dzimtām, pie šīm zvejnieku dinastijām. Vai zvejnieki vispār vairāk tā kā stāstīja, vai viņu pēcnācēji, teiksim, ejot jūrā, drīzāk mācījās redzot to, ko viņi dara? Es domāju, ka lielā mērā redzot un lielā mērā dzīvot līdz tam. Es varu pateikt par savu krusttēvu. Tā braucēja kapteini Ivanu Vikmani. Kamēr vecstēvs bija dzīvs,
kad Ivans Tonkuls atnāca no tāliem reisiem, viņš bija uz tirdzniecības kuģiem, jā, kapteins, tad viņš vienmēr atbrauca savu mašīnu un veda mūs rādīt savu lielo kuģi. Nu, parasti tas bija tad, kad tie kuģi ienāca Rīgā iekšā Rīgas kuģi remonta rūpnīcā. Un es esmu bijis uz vairākiem krustēvu kuģiem, mēs kopā ar vectēvu. Nekad neviens no šiem jūrniekiem nestāstīs, kas ir bijis jūrā. Jūra ir viena dzīve. Krastā palicējiem, bet to nav jāzina. Es tikai pilnīgi nejauši vienā ciemošanās reizē pie krustēvu, kad pie viņa bija arī pāris vīri no apkalpes, padotie. Es tad kaut kāds starp sarunām sapratu, ka tur jā, kaut kur banāna krāvu uzņemot, tur bija tāda situācija ļoti, ļoti kritiska, un ka tur varēja notikt avārija vai kas. Bet principā atbildi bija viena. Viss ir labi, mums ir viss kārtībā, mēs ejam pēc kursa. Tā. Te pat bija tāds ticējums minēts, ka ejot jūrā, ja divi cilvēki ir laivā vai, teiksim, vairāki, ka nedrīkstot pat viens otram stāstīt to, ko viņš jūrā redz. Mhm, Lībiešiem esot bijis ticējums, ka jūrā var sākt iet tikai tad, kad atnāk patīkams viesis mājās. Jā, un runājot par šiem te ticējumiem, daudz jau bija saistīti noteikti arī ar dabu, jo jūru jau vajadzēja arī iepazīt. Jā, jā. Es jūru iepazīstu vēl katru dienu. Es gandrīz katru dienu eju uz jūrmalu. Man patīk ļoti vākt malku pa jūrmalu. Un man tā no kopš bērnības ir. Es te pie jūras audzis un dzīvojis. Es nekad neeju uz jūrmalu staigāt. Nē, es eju vākt mantu. Tas nozīmē bērnībā. Tā man bija kāda ārzemju pudeļa izskalota. Vai kāda tetrapaka, kādu mums šeit nebija. Vai ne? Es pat zinu, ka es kaut kur skolas gados savāca tās tetrapaks un sabēra tajā smilts. Tā man bija veikals savs. Un no reņģu kastēm lielajām es cēlu būdas mežā. Te. Jā, tas man bija aizraujoši. Jā, tas ir tas, kas, ko fiziski ir iedevusi jūra. Mm. Bet runājot par tiem arhīviem, kas ir visiem pieejami un to, ko var izmantot, pētot jūrnieku un pētot zvejnieku dzīvi, jo faktiski jau visus jūrniekus latviešiem deva tās zvejnieku dzimtas. Mm-hmm. Ja? Visus tālbraucējus kapteiņus. Kā jūs, teiksim, ieteiktu, ar kādiem avotiem var strādāt, nu, kā jūs pats to esat pieredzējis. Nu, tie, kas, teiksim, vēlētos pētīt zvejniecības, jūrniecības vēsturi, nu, kas būtu tā kā visiem pieejami sabiedrībai. Piekrastes muzeji, mums ļoti daudz viņu, tiešām sabiedriskie muzeji. Vai pārkāpt sevi un... Vai nu tas ir starpa bibliotēka abonements, ja tomēr aizbraukt līdz misiņu bibliotēkai pavasīt tos rakstus. Mums ir daudz. Šī grāmata arī tāds literatūras saraksts ir. Ar ko varētu sākt, ja mēs gribam pētīt, teiksim, 20-30 no gadu jūrniecību vai ne, zvejniecību. Nu, pēc kara tur ir ļoti daudz uzslaņojumu. Tie izdevumi, kas ir rakstīti, mums ir vesela virkne, es negribu viņu saukt vārdā. Vesela virkne šitie te rakstnieki, kas brauc līdz kapteiņiem, viņiem bija čeks pielaicis, tad viņi brauc līdz jūrā, tad viņi tur dzēra vai ne, un viss, protams, slimoja jūras slimību un baroja siļķus, un tad, kad atnāca krastā, tad no ko viņš bija atcerējies no visu tā ārprātīgā brauciena, kur viņš tā kā pusdūlis dzīvojis tā kuģa, tad viņš to arī uzrakstīja. Es negribu saukt tos vārdos, bet mums ir vesela plejā tāda padome, latviešu padome rakstnieku vai ne, un... Tos jau nu gan nevajadzētu par izpēc avotņemt. Nē, nē, nē. Vai jārunā ar zvejnieku dzimtām, ar dinastijām? Varbūt, ka kāda mājās ir dienas grāmatas. Piemēram, pirms vairākiem gadiem Anita Liepiņa nodeva man savu tēvu Artūru Zēģeļu dienas grāmatu pa brīvo Vilnu. Fantastiski. Mēs to arī publicējām daļēji. Un noslēdzot mūsu sarunu, es aicinu visus lasīt grāmatu Gar jūras zelta mirdzošo krastu. Un vēlos pateikt Gintam Šīmanim lielu paldies un apsveikt arī ar šī gada goda nosaukumu. Gada cilvēks Saldzgrīvas pagastā.
Tā ir. Jā, paldies. Tā tas man bija negaidīti. Pēc dažām dienām būs Salacgrīvas 95. jubileja, un jūs, kuivižnieks, arī tur tiksiet noteikti aicināts un godināts. Un tad mēs tiksimies vēlreiz, bet savukārt ar mūsu klausītājiem mēs tiksimies 23. novembrī, kas ir tiešā Enerģi jūrskolas jubileja. Pagaidām vēl ne apaļa. Jā. Nākamgad būs šis te apaļais skaitlis. Un liels paldies, Ginta, par sarunu. Un tā kā gaidam lasītājs grāmatai Gar jūras zelta mirdzošo krastu. Jā, un es gribēju papildināt, pateikt lielu paldies, ka jūs atradāt ceļu uz Kuivižu mazviļņiem. Mēs esam visi ceļā uz Krišāņu Valdemāru 200 gadi. Un es domāju, nu šī grāmata arī nedaudz, jo Valdemārs tam neapšaubām ir pieminēts Mārtiņam samam. Un kur tad nu kāda jūrniecības grāmata bez Valdemāra pieminēšanas, tas ir loģiski. Es domāju, ka vairāku gadu garumā mums ir jāizvērš tāds pētnieciskais darbs, lai Valdemāra 200 gada tiešām izskanētu Latvijā, lai izskanētu. Es saprotu, ka tagad jau fonds viegli ir ieinteresējies par šo jubileju, viņam ir tāds biznesa tvēriens, un tas ir labi, un tas ir labi tiešām, jo tur ir prāta vētra, un tur ir cilvēki, cepurnos, zinoši un azartiski. Man, piemēram, ļoti interesē, ka vajadzētu izpētīt vecajos rakstos, ko savā Vidzemes un Kurzemes braucienā Krišāns Valdemārs trīs dienas darīja Vecalacā. Te viņš esot svinējis Jāņus. Kur, ar ko? Vai ir Jā. Kāda rakstu zīme? Redz, tas mums kā vietējiem ir tā būtiski. Jo mēs runājam, Valdemārs Pēterburgā, Valdemārs Maskavā, un pa Valdemāra Ainažos visi zina, vai ne? Tajā reizē viņš tikās arī ar vietējiem zemniekiem. Un tajā reizē viņam arī nobrīd šī doma, ka tieši Ainažos ir jāatver šī sava pirmā jūrskola. Tieši Ainažos. Bet tas prāta centrs ir bijis Vecalacā. Un noteikti kaut kas līdzīgs ir bijis Zvejnieku ciemā, un kaut kas līdzīgs ir bijis Pavažos un Savukrastos un Jā, tas mums vēl ir jāpēta. Tas ir jāpēta. Un tas ir, es domāju, šo biedrību uzdevums. Jo mūsu pirmais prezidents Jānis Šaks teica, ka Latvijas valsts izaug no biedrībām. Un biedrībā ir spēks. Un biedrībās ir spēks. Un es domāju, šis te vārdiem runājot, nevalstiskās organizācijas, nu tās jau apvieno tos cilvēkus, kuri ir interešu kopas. Mēs viņus visādi varam saukt, bet tās ir interešu kopas. Cilvēki sanāk kopā ar kaut kādu vienojušu domu un attīst to tālāk. Jā, un tas arī jā. Palīdzētu pētīt Savukrastu piekrastes vēsturi. Tieši tā. Un man ir tiešām liels sveiciens Savukrastniekiem. Un lai viņi audzina zviedris, lai audzina savu dēlu zvejniecības tradīcijās vai ne. Un es domāju, tas simtpunktas būs. Un... Nu, es teikšu tā godīgi, vai ne? Savukrastiem es gribu braukt cauri tikai pa veco ceļu. Ja es braucu savukrastiem cauri un neredzu jūru, tie nav savukrasti. Paldies jums, mīļš!